Mēs ieklausīsimies šajā vakarā svēto rakstu vārdos, kurus lasām 51. psalmā no 3. līdz 12. pantam. Apžēlo mani Dievs savā žēlastībā, savā žēlsirdībā dzēs manus pārkāpumus, mazgā mani tīru no vainas, no mana grēka šķīstī mani. Jo savus pārkāpumus es zinu, un mans grēks vienmēr man priekšā. Pret tevi, tik pret tevi es esmu grēkojis, kas ļauns tavās acīs, to esmu darījis. Tāpēc tu taisnīgs, kad apsūdzi mani, un šķīsts, kad spried man tiesu. Redzi, ar vainu es esmu piedzimis, grēcīgs kopš māte mani ieņēma. Redzi, tu gribi, lai mani ir patiesība, tad dziļi sirdī man gudrību māci. Manus grēkus izbērz ar īzapu, ka top šķīsts, mazgā mani, lai es baltāks par sniegu. Liec man dzirdēt gavilas un prieku, lai līksmo kauli, ko tu sadragāji. Novērsies no maniem grēkiem, dzēs visas manas vainas. Šķīstu sirdi radi man Dievs un stingru garu atjauno manī. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā mēs labi zinām, Bībele diezgan daudz runā par Dieva dusmām un par Dieva žēlastību. Ļoti bieži Bībelē cilvēku un Dieva attiecības tiek uzlūkotas tieši caur šo prizmu. Iespējams, tā rezultātā kādiem cilvēkiem varētu būt radies priekšstats, ka Dievs līdzinās tādam emocionāli nenobriedušam, iekšēji nestabilam un brīžiem ļoti kaprīzam valdniekam, kura attieksme pret padotajiem ir atkarīga no viņa garastāvokļa. Te viņš dusmosies, te viņš apžēlosies, te atkal dusmosies, te atkal apžēlosies. Un tā kā viņa garastāvokli tā īsti nekad nevar uzminēt, tad droši paliek droši, viņa priekšā labāk vienmēr rāpot uz ceļiem un nemitīgi izlūkties žēlastību. Starp citu, stāsta, ka tieši no šādas tradīcijas reālajā dzīvē ir radies tāds vīrieša apģērba elements kā kaklasaita. Proti vasaļi un padotie nāca pie sava kunga, ja valdnieka, ar cilpu kaklā. Lai, ja valdniekam lapatiks un viņš gribētu tos pakārt, lai viņam nebūtu jānopūlās ar virves meklēšanu. Kaklasaite, tātad kā absolūtas lojalitātes un paklausības simbols. Bet es ļoti ceru, ka cilvēku ar šādu izpratni, gan par Dievu, gan par savstarpējām attiecībām, ka šādu cilvēku kļūst aizvien mazāk. Kas attiecas uz jēdzieniem dusmas un žēlastība, tad, manuprāt, tie atspoguļo nevis Dieva neprognozējamo garastāvokli, bet gan tādu fundamentālu Dieva radītās pasaules īpašību, kādu vienmēr klātesošu realitātes aspektu, ar kuru cilvēkam vienmēr būs jārēķinās. Un proti, es domāju ar to cēloņu un seku likumsakarību. Ka visur tur, kur Bībele runā par Dieva dusmām un žēlastību, tur Bībele runā par cēloņu seku likumsakarību cilvēka dzīvē. Viens uzskatāms piemērs
šajā ziņā varētu būt gravitācija. Kā mēs zinām, šīs parādības klātesamība šajā pasaulē nav atkarīga no gara stāvokļa, no noskaņojuma, no ticības, no gribas spēka vai kādas apņemšanās. Ar gravitāciju ir jārēķinās. Ar to jāmācās sadzīvot. To var izmantot savā labā, turklāt ļoti bieži pietiekam veiksmīgi, bet nekādā gadījumā to nedrīkst vienkārši ignorēt. Kas cēloņu seku likumsaprības kontekstā ir tad Dieva dusmas, un kas šajā kontekstā ir Dieva žēlstība? Iedomāsimies cilvēku, kurš ir paņēmis rokās zaru, koka zaru, un mēģina to saliekt. Vai jūs esat kādreiz mēģinājuši saliekt koka zaru? Atceros bērnībā, kad puikas gribēja uztaisīt loku un bultas, ik viens zināja, ka vislabākais loks iznāk no kāda koka? No lazdas. Tā ir maz zaru vietu un tā labi lokās. Taču, lai cik elastīga būtu lazda, dažkārt, mēģinot to saliekt, tā tomēr salūze. Proti, līdz kaut kādam momentam koka šķiedra spēj kompensēt un izlīdzināt tā ārējā spēka radīto iekšējo spriedzi tajā kokā. Taču vienā brīdī šīs ārējais spēks ir tik liels, ka koks salūst. Tad lūk, Dieva žēlastība ir tādas sekas cilvēka dzīvē, kad neraugoties uz cilvēka neprātīgo rīcību, mums neizprotamā veidā tomēr darbojas kādi kompensējoši mehānismi, kas brīnumainā kārtā izlīdzina mūsu pielietoto spēku un ietekmi un neļauj notikt kam destruktīvam. Dieva dusmas savukārt izpaužas tajā brīdī, kad zars salūst. Proti, kritiskā robeža ir pārsniegta, kompensējošie spēki vairs nespēja neko izdarīt, izlīdzināt, un iestājas neatgriezenisks sekas, ko mēs visticamāk vērtēsim kā ļaunas, sliktas, nepatīkamas. Citiem vārdiem, sekas ir jebkam, ko mēs domājam, runājam vai darām. Bet, kad svētie raksti runā par Dieva lielo žēlastību, ar to ir pateikts, ka cēloņu seku likumsakarība kopumā cilvēka eksistencei ir labvēlīga. Jā, neraugoties uz visām cilvēku kļūdām, neuzmanībām, paviršībām un pat ļaunprātībām. Kaut kādā veidā Dievs pasargā mūs no mūsu pašu neprāta. Un mums lielākoties nav nejausmas, kā tieši darbojas tie dažādie kompensējošie un izlīdzinošie spēki mūsu dzīvē. Tas, protams, nenozīmē, ka reiz piedzīvojuši Dieva žēlastību, reiz pārliecinājušies par to, ka mēs turpmāk drīkstam uzvesties tā, it kā sekas jebkurai mūsu rīcībai vienmēr būs tikai patīkamas un labas. Tā tas nav. Nepievilieties. Dievs nekļūs par apsmieklu. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Tā atgādina apustuls Pāvils
vēstulē galatiešiem. Ir kaut kādas robežas. Taču, lai tik, cik tas neizklausītos dīvaini, skaidri nospraustas robežas arī ir Dieva žēlastības izpausme. Paņemsim par piemēru to pašu gravitāciju. Gravitācija iedarbojas uz mums kopš ieņemšanas brīža un pavada mūs visu cauru dzīvi, līdz pat mūsu dzīves beigām. No mazām dienām mēs mācījāmies ar to sadzīvot. Mēs cēlāmies, klupām, kritām, sasitāmies, atkal cēlāmies, atkal klupām, kritām, sasitāmies, līdz beidzot iemācījāmies staigāt. Paši to neapzinoties, caur savu neatlaidību, caur vecāku mīlošo klātbūtni, mēs iemācījāmies gravitāciju respektēt. Pat ja vēl ilgi nezinājām, ka mūsu pieredze ir šāds vārds – gravitācija. Mēs vienkārši intuitīvi mēģinājām pielāgoties pasaulē, kurā ienācām un par kur mums nebija nekādu iepriekš zināšanu. Bet tad, iespējams, jūs atceraties, mēs augām aizvien lielāki un lielāki un sākām pārbaudīt robežas. Vienā brīdī mums vairs nepietika ar prasmi staigāt. Mēs gribējām skriet. Tad vēlāk kādu no mums iemācījās braukt ar velosipēdu, kas no gravitācijas pārvarēšanas viedokļa ir vēl nopietnāks uzdevums par staigāšanu. Citi dzīves laikā, kā mēs zinām, ir apguvuši skrituļdēli, slīdas, peldēšanu, augstlēkšanu, alpīnismu, izpletņu lēkšanu, planēšanu, visu iespējamo. Kas nozīmē, ka cilvēks tiecas izzināt robežas. Kur ir robežas? Varbūt pamanījāt ziņās nesen, rakstīja, ka Zemgalē kaut kur kāds vīrietis nogāzies, cenšoties pa notekt caurulu uzrāpties uz mājas trešo stāvu. Viņa motivācija nolūks nav zināms, taču viņš nokrita no aptuveni 5 metru augstuma un tika aizvests uz slimnīcu ar iekšējiem sasitumiem un iespējamiem lūzumiem. Kaut, nu, protams, viņš izveseļotos pēc iespējas ātrāk. Bet gravitācijas ietekmi un nozīmi uz eksistenci nevar pārvērtēt. Visdažādākajos aspektos un izpausmēs mūsu dzīve, kādu mēs to pazīstam vispār, kādu mēs to labprāt baudām uz zemes, lielā mērā ir iespējama tieši gravitācijas dēļ. Un kā jau sacīts vienlaikus, tās ignorēšana var radīt nopietnas un pat traģiskas sekas. Atvērts loks un nepieskatīts bērns. Alkohola lietošana un peldēšanās. Pārāk liels automašīnas ātrums uz apledojošu ceļa. Tās ir tikai pāris no ļoti bīstamām situācijām, par kurām ir vērts šatad aizdomāties. Un tur dažkārt mēs piedzīvojam, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Bet, kā jau teikts arī, tas nebūtu vienmēr ir slikti. Jo cēloņu seku likumsakarība ļauj dzīvot puslīdz prognozējam dzīvi. Tas taču ir labi. Mums nav, piemēram, jābaidās, ka kādu nakti gravitācijas spēks pēkšņi pavērsīsies otrādi. Un mēs no savas gultas nokritīsim uz griestiem. Lai cik zemi būtu dažkārt mūsu dzīvokļi vai mājas griesti, tas vienalga varētu izrādīties ļoti sāpīgs kritiens. Paldies Dievam, gravitācija ne uz brīdi netiek atcelta.
un no rīta pamostoties, viss būs palicis savās vietās, kur iepriekšējā vakarā nolikts. Un mēs varēsim iesākt jaunu dienu, būdami diezgan pārliecināti, ka tādi svarīgākie ikdienas aspekti ar zvien ir tādi paši, kā vienmēr. Skaidri nospraustas robežas arī ir žēlastība un svētība. Atliek šīs robežas izzināt, respektēt, lai mēs varētu puslīdz baudīt un priecāties par savu eksistenci. Bet, protams, eksistencei ir arī savi nezināmie, nekontrolējamie aspekti. Visu izzināt nevaram, visu saprast nevaram. Kamēr vien būsim cilvēki, pastāvēs kļūdu, neuzmanību, paviršību, jā, ļaunprātību, iespējamību. Kas nozīmē tikai vienu. Mums katram ļoti ir nepieciešama žēlastība. Tādēļ arī 51. Psalma autors Ķēniņš Dāvids izsauc: apžēlo mani Dievs savā žēlastībā, savā žēlsirdībā dzēs manus pārkāpumus. Savus pārkāpumus es zinu, un mans grēks vienmēr man priekšā. Pret tevi, tik pret tevi es esmu grēkojis, kas ļauns tavās acīs to esmu darījis, tāpēc tu taisns, kad apsūdzi mani un šķīsts, kad spried man tiesu. Citiem vārdiem, Dāvidam nav ilūziju par sevi. Viņš labi apzinās savu ierobežotību. Daudzas reizes, neskaitāmas reizes savā dzīvē, viņš ir konfrontējies ar nespēju kontrolēt savus instinktus, savu iekāri, savus dusmas, savus bailes, savu izmisumu. Līdz mielēm viņš ir iepazinis savu cilvēcību. Viņš apzinās savu vājumu un savu ievainojamību. Redzi, ar vainu es esmu piedzimis. Grēcīgs kopš māte mani ieņēma. Šajā Bībeles pantā daudzi teologi saredz pamatojumu idejai par tā saucamo iedzimto grēku. Proti, ka kopš ieņemšanas brīža mūsos ir kāda fundamentāla deformācija, kāda fundamentāla nepilnība, kas šķir mūs no patiesas Dieva iepazīšanas un līdz ar to no viņa tuvuma apzināšanās. Taču iespējams arī, ka šeit Dāvids vienkārši atsaucas uz savu ārlaulībā ieņemtā cilvēka statusu. Iespējams, ka viņš bija ārlaulības bērns, un tā ir tā vaina, tas kauna traips, tas ahilēja papēdis, ar ko ķēniņam visu mūžu ir bijis jāsadzīvo. Bet lai vai kā, vienalga, vai runa ir par fundamentālu atšķirtību no Dieva, vai arī par tādu ikdienišķu nespēju tikt galā ar savu dzīvi un dažādām mūsu rīcības sekām. Dieva žēlastība ir nepieciešama ikvienam no mums. Pie šāda secinājuma cilvēks nonāk agri vai vēlu. Protams, jo jaunāki, stiprāki, gudrāki, bagātāki, ietekmīgāki mēs esam, jo ilgāk mums šķitīs, ka paši taču varam visu sakārtot savā dzīvē, paši taču varam par visu parūpēties. Ja ne tiešā veidā, nu tad ar naudu, ar sakariem, ar dažādām citām manipulācijām, un tikai ar laiku. Tikai ar laiku mēs atskārtīsim, ka, diemžēl, ne visu spējam paredzēt, ne visu spējam ietekmēt. Un mēs atklājam lēnām pamazām, ka izrādās ir daudzi, jo daudzi tādi realitātes aspekti, par kuriem mums nav ne jausmas. Kā tie darbojas?
kā tos kontrolēt, kā tos ietekmēt. Un tāpēc ik pa laikam būs jāpiedzīvo arī tādas savas rīcības sekas, kuras, diemžēl, nebūs nec patīkamas, nec labas. Protams, ka savos centienos visu izgrozīt pēc sava prāta, mēs mēģināsim iesaistīt arī Dievu. Taču arī šajā gadījumā mēs agri vai vēlu atklāsim, ka gluži tādā veidā tas nedarbojas. Dievs nav realitātes kropļošanas vai realitātes atcelšanas instruments. Viņš ir šīs pasaules, šīs esības radītājs. Un mums būtu jāmācās respektēt gan pašu šo realitāti, gan tās radītāju. Tāpēc mēs redzam, ka arī ķēniņš Dāvids, izlūdzoties Dieva žēlastību, nelūdz tik daudz pēc kādām ārējām pārmaiņām. Bet vispirms viņš lūdz par iekšējām izmaiņām. Savā sirdī, savā dvēselē, savā attieksmē. Manus grēkus izberz ar īzapu, ka topu šķīsts. Mazgā mani, lai es baltāks par sniegu. Šķīstu sirdi radi man Dievs un stingru garu atjauno man. Un piebilst, redzi, tu gribi, lai manī ir patiesība, tad dziļi sirdī man gudrību māci. Lūk, tieši šīs iekšējās kvalitātes. Tā arī dod mums spēju redzēt, saprast un uzticēties. Un lēnām pamazām piedzīvot tādu dīvainu pārmaiņu sevī. Ka mēs pasauli vairs neuztveram kā tādu melnbaltu, kā Dieva dusmu un žēlastības pretstatu. Bet mēs sākam pasauli uztvert kā vietu, kas dota mūsu dzīvei un izaugsmei. Kā vietu, kurā ikviena realitātes izpausme, jā, dažkārt Dieva dusmas, jā, dažkārt Dieva žēlastība, ikviena realitātes izpausme var nākt par labu. Pāvils saka, ka tā arī esot. Tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Acīm redzot, arī tā ir viena fundamentāla šīs pasaules likumsakarība, ko ir vērts mācīties un ar ko ir vērts rēķināties. Āmen.